Ziemas sporta entuziasti silti sakurinātajā Meža parka namiņā steidz pieteikties šīs sezonas pēdējām slēpošanas sacensībām Meža parka Apļi, kad sacensību tabulās veikts ieraksts un saņemts kārtas numurs var doties uz starta vietu. Lai gan diena ir saulaina un salīdzinoši silta, dalībnieku nav daudz, uz starta līnijas nostājušies 17 cilvēki. Trasa šoreiz ir īsts izaicinājums, jo aptuveni nedēļu pirms sacensībām kāds bija sabojājis trasi, izbraukājot to ar automašīnu. Tas gan nebiedē ilgadēju slēpotāju Justu no Jēkabpils. Īstenībā slidenums jau netraucē. Traucē skujas, lapas, kas sabiež pavasaros, tas reizē, un kā ir plusi. Bet kāda būs, tāda būs. Justs slēpo jau no bērnības, kad mācījās trešajā klasē un ir īsts ziemas sporta entuziasts. Iesaist, protams, sniegs, nobraucieni, ka pats var paslēpot un, protams, vēlam kaut ko sasniegt. Lai kaut ko sasniegtu, nākas stundu krietni pasvīst slidenajā slēpošanas trasē, kā lieli tā mazi centās veikt pēc iespējas vairāk apļu vienas stundas laikā, viena apļa garums 1,5 km. Tomēr rezultātā zelta medaļas ieguva 5 tautas sportisti Imalda Žurila, Dace Lukševica, Žanna Zolberga, Krišjānis Knodze un Pēteris Krastiņš. Slēpošanas sacensību organizatori pauš prieku par aizvadīto sezonu, lai gan tradicionālās sacensības veselības kilometri 2012 mazā sniega daudzuma dēļ tika rīkotas vien 4 kārtās, nevis 6. Tautas slēpotāju skaits ar katru gadu pieaug. Veselības kilometros 2012 savas spējas pārbaudīja 67 dalībnieki, no kuriem jaunākajiem bija 6, bet vecākajiem 70 gadi. Uz slēpošanas sacensībām katru gadu ierodas nevien jēkabpilieši, bet arī citu pilsētu un novadu iedzīvotāji. Turklāt Jēkabpils slēpotāji aktīvi piedalās arī citu pilsētu un novadu rīkotajos mačos. Tas organizatoriem liek secināt, ka tautas sports iedzīvotāju vidū kļūst arvien populārāks. Slēpošanas entuziasti atkal sacensties Jēkabpils Meža parkā varēs nākamajā ziemas sezonā.